Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi basketbola draugi. Šodien 1-1 TV piedāvās sarunu ar sen neredzētu cilvēku. Un pazudušu no basketbola elites Artur Žagars. Sveiks, Artur! Sveiks, labi! Rīgāds intervijas man mērķis ir uzzināt vispār. Es vispār diezgan satraucies par tevim, ka tu tā... Nu, kad tu tā pazudis esi, un es, godīgi sakot, gribu šodien tādu sarunu veidot, ko, kas ar tevīm notiek un ko ar tevīm darīt. Jā, nu... Atgrieztos atkal tādī apritē lielajā saucamajā. Es domāju, ka tagad šovasar būs laba iespēja, tāpēc, ka man beidzot, kā teikt, līguma saistības ar klubu. Mm-hmm. Un tad tiks spērts nākošais, kas varētu būt viens no svarīgākajiem soļiem, kādus spēršu. Manā īsajā profesionālajā karjerā, kāda man pagaidām bijusi, un es domāju, jo ar to arī visādi var pavērsties tas viss. Ok, ne, es sākšu ar vienu citu lietu ar tavu veselības jautājumu, tāpēc, ka es visiem, kam prasu, kas ar tevīm notiek, tu neviens īsti nevar atbildēt. Varbūt tu man atbildēsi. Tad, kas ir tavs traumas galvenais šobrīd tāds, kas tev traucē no traumas? Kas tev ir tas cirksnis? Vai kas Nē, šobrīd man nekā nav. Nē, bet kas tev bija? Bija man tas, kā lai pasaka, gurna kaula iekaisums pa vidu. A kā to var dabūt? Es arī nezinu. Tā ir, laikam, futbolistiem biežāk sastopam traumu. Basketbols tam netika ļoti, bet tāpēc arī bija tāds aizkavēšanās, tā teikt, šīs traumas rehabilitācijas posmā. Tāpēc, ka pirmos 2-3 mēnešus ir, ka likās, ka viss kārtībā ir. Un uzlika pa daudz slodzi atkal un atkal bedrē iekritā, teikt, tieši to šo pašu traumu. Un tā iemesla dēļ es pazaudēju kādus 4-5 mēnešus, es domāju, kas bija sezonas sākums šim. Un pēc tam jau, kas bija atveseļojies, Badalonē bija vēl 3 saspēlsadītāji man pozīcijas. Un tad bija tā teikt tā lielā cīņa starp klubu un mani, kur spēlēt tālāk. Es gribu spēlēt, lai man laiš kaut kur projām uz īri. Sākumā bija doma, viņi negribēja laist nekur tālu, protams, sākumā bija doma, ka es atkal varu iet spēlēt farm klubā, Pratā, CB Prat, bet beigās pavērsās iespēja šeit ar Braunšveigas komandu no Vācijas, ar kuru, starp citu, mēs runājam jau vasarā, ka varētu jau no sezonas sākuma sākt ar viņiem, bet, kā jau iepriekš minēju, tā trauma patraucēja, un jā, tagad izveseļojos. Tika apakaļ uz kājām un saslimu ar Covid jaunajā gadā, apjauno gadu. Un tas man izgāja atkal no ritma bišķīt, jo 2 nedēļas es neko nevarēju darīt. Jo Spānijā vēl tie protokoli diezgan tādi ierobežotāk bija. Un uzreiz pēc tām, pēc 2 nedēļu pauzes, man vajadzēja mainīt klubu. Un kā jau tu pats zini, kad maini klubu, tad tev vajag daudz vairāk trenēties pirmās nedēļas nekā citiem spēlētājiem, kamēr tu saprot visu sistēmu, visu pārējo, un atkal sanāca tāda maza pārslodze, par cik es 2 nedēļas neko nebija darījis, un tagad man pēkšņi atkal jādara tik daudz. Sanāca pēdas kauli iekaisums, kas man atkal no mēnesī patraucēja spēlēt, bet kopš tā, kad beidzās šī trauma, pagaidām viss ir kārtībā, un jau pāris mēnešus, tā teikt, esmu laukumos vismaz un trenējos un mēģinu tikai dabūt to ritmu vairāk. To mēs redzam pēc statistikas, bet tas vēlāk. Man vairāk interesē, tu jūti, ka tev kāds maisa, tev to, nu, ka tev viena trauma, otra, trešā, nav tā, ka tev visu laiku kāds, nu, kas saka, nu, tu ieeji tajā ritmā un atkal tev apstādi. Tev nav Jā. Tā? Nav tā? Iepriekš man bija tā, kad es biju Badalonas sistēmā, tad man vienmēr bija kaut kas priekšā, kaut kāda barjera. Tad man nav spēles laiks, tad man nav tas. Protams, automātiski arī es jauns būdams, man pazūd varbūt nedaudz tas prieks. Nu, tas viss, tas dziļumos, tas mentāli man nedaudz patraucēja tieši Badalonā esot, jo īsti netiek pie iespējas. Un tad, kad tiek pie iespējas, tad kaut kas notiek. Un tad baigi tādi neveiksmīgi šeit pēdējie 2 gadi bijuši ir pēc kārtas, un tagad es saku, vasarā man beigsies līgums saistības, un tad jau redzēsim, kas tālāk notiks, bet es domāju, man vienkārši ir jāsāk kaut kāds svaigs starts, lai var tikt no tām atmiņām visām projām, un tā jau skatīties tālāk. Nē, sāksim visu, zini, vienmēr ir sekt tam taviem lēmumiem.
tad es tā saprotu, ka tavs lēmums braukt uz Spāniju tagad sanāk, ka bija diezgan neveiksmīgs kopumā. Kādā ziņā? Tagad, nu, tu aizbrauc ātri prom uz Spāniju un īsti, prasties, īsti tas ceļš neaizgāja. Jā, nu līdz tā jauniešu sistēma, tiklīdz, kā es izgāju, jauniešu sistēma, tas bija viss forši, jo tad man bija individuālie treniņi, un kā jaunam spēlētājiem, tur tiešām ir ļoti, ļoti laba tā sistēma. Un ar tevi strādā dienā, un viss notiekās, kā vajag, vienmēr esi pabarots tevi aprūpē kārtīgi. Bet tas tiklīdz, kā tu uzliec uz to pirmās komandas status pie profesionāļiem, tā uzreiz, vismaz man tāda sajūta ir, kad uz tevi bišķī citādāk skatās, jo tu esi viņiem blakus vienmēr bijis, viņi skatās vairāk uz kā uz savu, tā teikt, bērnu nekā uz profesionālu spēlētāju. Un es domāju, ka, bet tas varbūt arī tikai man galvā ir, es nezinu, bet tās mans, tie mani secinājumi ir, kādas es esmu sācis. Un grūti izstāstīt to visu vārdos, jo tik daudz, kas ir noticis un ir arī, protams, kaut kas pozitīvs lietas, bet, protams, vairāk kārt negatīvs, bet, jā. Tas, ka tu nomainīji tagad to ritmu, tas aizgāja uz Vāciju, uz citu valsti. Tu jūties pārliecinošāks, es domāju, veselības pēc, tā. Daudz pārliecinošāks visā, gan basketbola spēlē, gan basketbola ziņā, gan arī ārpus basketbola, gan veselības ziņā visur, tāpēc, ka man ir loma komandā, kur es zinu, kāda man loma ir. Badalonā es nekad nezināju, kāda man loma ir. Viena spēle man uzlaiž kaut kur, tad 5 spēles nekur neuzlaiž, tad uz minūtu divām uzlaiž. Es nevarēju saprast īsti, ka, tā kā, kas tiek prasīts no manas. Tagad man ir loma, es zinu savu komandas lomu, un tās pārējās durvis automātiski sāk vērties vaļā. Tas sanāk, ka tu noslēdz to ilgtermiņu līgumu, praktiski, nu, tu to pusceļu labi izgāji, to sagatavošanu, un otru pusi tev galīgi. Nesanāk, jā? Jā, nu, īstenībā mēs pēc U18 čempionātu pagarinājām ar viņiem. Kas ir tagad, kas vasarā beigsies, tas līgums to es parakstīju pēc 18 čempionāta. Kā tieši pēc 18 čempionāta, var teikt, sākās tā slīda nedaudz pa lejtajā kalnā. Bet, jā. Bet tu biji pilnīgi pārliecināts, ka tu pagarināji, ka tu pareizi izdarīji? Tajā brīdī noteikti. Es un komanda, kas ap mani ir, protams, mēs domājam, ka tas ir pareizais lēmums. Bet tagad jau pēc kā visi gudri ir. Nē, man patīk tomēr, jo katrs cilvēks pieņem tos lēmumus, izvējot no savas intuīcijas. Ja tā intuīcija aizvēl uz vienu citu pusi, tad tu nevienu vainot nevar, draugs. Jā, jā, jā. Tur jau tā lieta. Nē, nu ko, kas tad tavā ķermenī tu jūties ir visvājākā vieta? Man biedē tev tie iekaisums, pēdas iekaisums, tur gurni iekaisums, vēl visādi. Tu esi tā kārtīgi savu veselību pārbaudījis. Nu, tā kādā ziņā kārtīgi pārbaudīs kaut kādus. Nu, es domāju, nu ir Amerikā, es domāju, kad NBA tur jau baigi visu izskatu, kāda lieta. Es domāju, tik cik iespēja robežās ir iespējams pārbaudīt, tagad tīpaši uz Vāciju atbraucot šeit. Daudz citādāk uzreiz visam pievērš uzmanību, paņem asins analīzes, vienmēr visus vitamīnus paskatās, ka, lai tev viss kārtībā ir. Tas Spānijā nevienu reizi netika darīts. Vienīgi, ja tu pats visu laiku prasa, tad ir iespēja. Šeit uzreiz, kā es atbraucu, man uzreiz pārbaudīja visu sirdi, asiens analīzes, kā minēja urīna analīzes, visu. Iespēja robežās, es esmu visu izpastājis, jā, vien kā viss kārtībā ir. Nu, ko viņi konstatēja? Kad ir maz D vitamīns. Ha, to tev man bija jāpaprasa. Tu zini, cik, man ir D vitamīns 80? Nē, bet tagad īstenībā, tagad arī pēc tā. Bet tā vitamīna izrakstīšanas daudz labāk ir pašsajūta un viss tas. Nu, tad vainīgs bija D vitamīns. Būtu zinājis, es tev būtu tev tad pirmās intervijās pateicis lietot vitamīnu. Jo viņš ir ļoti daudz, viņš kaut kāds 2000 savienojumi viņam ir ar organismu. Līdz ar to, ja kaut kas nav, tad kaut kas lido ārā. Ļoti labi, man patīk šī atbilde. Ok, pareizam pie basketbola lietām, ja tu esi tāds pārlietis, nu, kā saka, labāk jūties, jo es zinu, man dēļ labi spēlēja Vācijā, es Vāciju labi pazīstu. Nu tā. Jā. Tev tur turnīra tabulā ir Oldenburg, kur arī bija šī čempioni, labi spēlējuši un tagad ir tādā. Man Oldenburgā ierodzīja man Latvijas somu un es reiz atpazīju, ka jā, nekums spēlēju. Tu runā pa latviešiem tagad. Jā. Kaut ko runā pa latviešiem? Nu, piemēram. Tā, kad es tikko atbraucu, tas galvenais, viens no asistenta treneriem,
uzreiz tu runāji par Latviju, zināji visi spēlētājs, kas ir iepriekš spēlējuši Latvijas līgās, Vācijas līgās. Un kā jau minēju Oldenburgā, ka es biju, tad kaut kāds no staffa Oldenburgā ieraudzīja, kas ir Latvijas soma, uzreiz pienāca, aprunājās. Tā kā tā. Kā tā. Tā kā Latvijas basketbols ir cieņā vai nav Vācijā? Ir cieņā. Nu tad tie iepriekšēji nav sabojājuši to. Jā. To grunti, jā? Labi, pa Braunšveigu. Tu teici, vasarā jau bija iespējas tev tur braukt un spēlēt. A, kāpēc neaizbrauc? Nu, traumas dēļ. Traumas dēļ, jā. Man nebija, tā kā es biju vasarā, man nebija tāds, kā lai pasaku, uz galdu nolikts laiks. Vot, tu izārstē, tu būsi vesels tajā un tajā konkrētajā dienā. Jo ar to traumu, kā jau iepriekš minēju, man pēc 3 mēnešiem likās, ka viss labi ir, uzlikt pa daudz soli atkal lejā bedrē. Un tad atkal jāmēģina tikt apakaļ augšā ir. Un nebija tas timetables. Man bija vienkārši pēc sajūtām es vadījos. Un es nevarēju pateikt, kad es būšu vesels vai kā tas viss notiksies. Plus vēl tā, ka tā bija ļoti reta basketbolas trauma, tad man nācās vispār braukt projām no Badalonas. Ja viņi gribēja sākumā operāciju uzreiz taisīt, bet es uzreiz pateicu, nē, ka man vajag citas viedokas arī dzirdēt. Kāda operācija? Ko tur taisīt? Nu, viņi gribēja tur adaktoru sašaurināt, lai tur kaut kas sastiprinās. Nu, tur kaut kāds kosmos bija galīgs. Es tur neesot dakters, jau uzreiz jūtu, ka kaut kas tur īsti nav. Un nāca man labi, ka pavērsās tāda iespēja aizbraukt pie Real Madrids fizioterapeitiem un satikt arī Real Madrids futbola galveno dakteru un ar viņu aprunāties. Un uzreiz pateic, ka operācija nekādā gadījumā nevajag iedomam programmu, pēc kuras strādāt, kādiem muskuļiem likt klāt, lai tas viss nostabilizējās. Un pēc tā ceļojuma uz Madridu, tad viss tikai uz augšu gāja traumziņā tieši. Un ātri izaceļojos un oktobra beigās jau, man liekas, es jau sāku skriet ar komandu visu un trenēties. Ļoti daudz līdzība manī. Man arī bija tāda situācija, kad es viens dakters teica, klausies 3 nedēļas un vingrinājumu, un otrs tev vajag griežēt. Tev tas pats līdzīgs, ja? Jā. Un tu izvēlējies pareizo ceļu. Jā. Viss kārtīs. Viss atkal. Bet tu domā, Vācijā arī tev pārbaudīja tieši šo traumu? Jā, nu Vācija zināja par to visu. Mēs aizsūtījām visus tos datus, tos magnētiskās rezonanses un visu to. Un arī uzreiz izpētīja mani fizioterapeitu šeit. Kā arī dakters apskatījās uz mani. Un plus vēl es to vietu jau neesmu jūtis kopš tām oktobra beigām. Un tā viņa man nav traucējusi. Tā kā mēs ļoti daudz tam visam nepieskārāmies. Un tiklīdz, kā es atbraucu šeit pēc kaut kādām pāris dienām, man sāka tieši tas kauliekais un spēdien, tad mēs tam pievērsām vairāk uzmanību. Tā kā. Ok. Labi. Tātad par spēlēšanu. Es skatos, tu nāc uz maiņu 16 vidēji minūtes. To lomu es apmierināts? Kā ieejot tiekšā, kā vēl saspēles vadītājs jaunā komandā sezonas vidū, es domāju, ka jā, noteikti. Es esmu apmierināts pagaidām, jo šitas jau ir liels solis uz priekšu, kas man bija pirms šīs Vācijas. Tā kā, protams, ka var vēl labāk lomu mēģināt dabūt, bet tai pašā ziņā es atceros tos iepriekšējos 2 gadus, un tagad man ir beidzot iespēja spēlēt. Un man pat vairs nav tik ļoti liels tas, kā lai pasaka pareizāk. Man tik liels rūgtums bija iepriekš, ka tagad es novērtēju tās 20 minūtes, ko es spēlēju, ka tas jau ir daudz. Man tāds sajūta, ka tas ir daudz. Tā kā tagad palikuši riet. Tu nogurst no tām 16 minūtēm? Nē. Nē, nav tā, ja? Okay. Jā. Tās 16 minūtes ir arī tāpēc, ka mums nav bijuši pietiekami daudz spēles, un tur pāris spēlēs bija kaut kādas taktiskās ziņās, un pēdējā spēlē, ko es spēlēju, es nospēlēju tikai, man liekas, 9 minūtes, un tās visas bija otrajā puslaikā, jo es pirmajā puslaikā ritīgi pa muskuļu stīvo dabūju, un tam man vajadzēja tur kārtīgi iesildīties, un jā, un, pirmajā, un tad beidzās jau pirmais puslaiks, un visu minūtes nospēlēju otrajā puslaikā. Tā kā arī, bet nu, tas nekas nobērts tikai sasitums, bet jā, tā kā tur ir, kad es spēlēju un viss ir normāli, tad ir ap 20 minūtēm katru reizi. Tu domā atgriezties Vācijā atpakaļ? Es domāju, ja labi iespēja parādās, tad noteikti. A ko Vācija labāk? Piemēram, nu, viss tā skrējus to Spāniju. Nu, manuprāt, Spānijā vajag būt nu, 2 galvas augstākai tam veselībai, meistarībai, lai spēlētu. Pareizi. Tas starposms Vācija ir ideāls pēc būtības. Pareizi. Jā, es piekrītu, un arī spēles stils ir citādāks, kas man liekas, man ir parocīgāks, jo tieši vairāk saspēles vadītāji ar bumbu ir.
Vācijā pieņems, ka saspēles var laust jebkurā brīdī, kas Spānijā netik ļoti, ko treneri Spānijā netik ļoti atbalsta. Un viss kopumā man šeit ļoti patīk Vācijā. Un tas līmenis, es neteiktu, ka ir zemāks, bet viņš ir citādāks. Spānijā vairāk uz tādu taktisko, un šeit vairāk viss ir atlētiskāk un ātrāk. Un, es pat negribu teikt ātrāk, bet vairāk atlētiskāk un vairāk viens pret viens nekā komandas basketbols. Tātad palikuši maz spēles, ja? Principā. Trīs tikai. Trīs spēles ir palikušas, un jūs tur ne play-offā, ne krītat ārā, ja? Tātad ir iespējas, ka tu arī vairāk minūtes dabūs spēlē. Jā, noteikti, noteikti. Ok, labi. Beigsies sezonu, sāksim ar to. Jūnijā ir Latvijas izlase, ja? Jā. Kad tu beidzot parādīsies tajā Latvijas izlasē tā uz 20 minūtēm? Nu, šitā jābūt tajā vasarē, domāju. Nu, cerams, ka veselība viss būs kārtībā, un ja veselība viss būs kārtībā, un izlases galvenais treneris gribēs redzēt man sastāvā, es tikai par. Nu, tu jau zini, kāpēc tu neesi izlasē, nespēlē, ne jau tāpēc, ka tu slikti spēlē, bet ka tu nevari spēlēt, jā. Jā, tāpēc, kā tev, kā tu vispār, redzi, nebija jau pēdējā Latvijas izlases spēlē, nebija vispār pēdējā, vispār nebija neviena saspēles vadītā, klasiskā, jā. Ja domājies, Latvija ir aizspēlēsies tik tālu, ka neviens spēlētāji nav. Krister Zorik, ko tu teiksi par savu tādu, nu, kā saka, tavu paudu spēlētāju? Viņš jā, ir progresējis. Ļoti, ļoti. Es pat biju, es atceros, es biju dzirdējis, ka viņš tikko no Amerikas atbrauc atpakaļ uz 18, man liekas, izlas pie gada vecākiem tas bija. Un tā, nu, tīri no fanu un mēdīju ziņas varēja dzirdēt, ka, oh, Krister Zoriks atbrauc uz Ameriku, nav nekāds progress, nav nekas. Arī traumas viņu vajāja. Un tagad, kad VFA tieši viņam ir iespēja spēlēt un parādīt, ko viņš ir spējīgs, ne tikai kaut kādu 3-4 mēnešus, bet ilgstošus laiku. Un tas arī dod to lielāko pārliecību, man liekas, ka ilgstošus laiku spēlēt, sajūt to spēles garšu vairāk, un tur jau tā pieredze nāk ne jau tikai no treniņiem. Un ļoti progresēs, ļoti meisterīgs, un arī spēlēt, bet viņa izlasē treniņos ir, jā, patīkā viņš spēlēt. Nu, redz, jūs esat tādi jaunās paudzes spēlētāji šeit, jo, nu, tā viena paudze, teiksim, tur Strēlnieks Bertāns jau tā kā iet uz beigām, ja? Ir tā vidējā paudze, kur KP un Dāvs, un ir jaunā jūs paudze. Kā tu redzi, jūs visi trīs paudzes varēs savienoties un beidzot izšaut? Jā, nu, jācer, nu, es saku, tad no daudz kā viss atkarīgs. Daudz visādi iemesli pastāv, un pirmkārt jau pats svarīgākais veselība. Jo visiem būt veseliem, tad visiem jāsakrīt pareizi ar kaut kādām klubu maiņām, jo kāds pats zina, vienmēr ir ļoti daudz iemesli no visiem spēlētājiem, tad ir kaut kāds klubu problēmas, vai kaut kam jāsagatavojas, vai tikko pēc traumas, vai nu, vienmēr visādi iemesli ir. Es domāju, ka ja viss sakrīt pareizi un kārtībā viss ir, tad vajadzētu būt pa smuko. Ko tu domā par jauno treneru, piemēram, Luku Bianchi? Man ir savs viedoklis, arī ļoti pozitīvs. Bet tu teiksim, ka tu ienākot tajā izlasē, tu tur biji tomēr bišķiņ, kā saka, gaisa pavoda. Kas ir mainījies? Pirmkārt, jau man liekas tā profesionālitāte, tā attieksme pret spēlētājiem, jo pirms vispār mēs satikāmies izlases treniņos, viņš jau ļoti ieinteresēts bija, es, ne tikai manī, bet vispār ar citiem spēlētājiem viņš individuāli ir sazinājies. Piemēram, ko es zinu, viņš atbrauc uz Barcelonu, apciemot mani, apciemot Šmītu. Uz manu reisu apciemot Steinbergu Mārci, un viņš ir tās, kas ieliek to laiku iekšā. Viņš tiem spēlētājiem liek dot to sajūtu, kad pa viņiem rūpējās un pa viņiem ir interesi izrādīt, un es domāju, tas ir tas pats lielākais tā profesionalitāte viss. Tā taktika, ko spēlē basketbolu, tu jau došu vien redzēji, tev viņa arī tā simpatizē? Jā, noteikti. Ātras basketbols pie iespējamiem brīviem metieniem vienalga, cik sekundes uz uzbrukumā ir. Izšķiramies par tālmetienu vai bumbu zem grozu. Katrā ziņā brīvs metiens laika izmest vajag un tāds ātras basketbola dinamisks. Un jā, noteikti atbalstu. Tu paudzies es vai tu palicis es tur pie savu 1,90 m? Palicis. Nu tev tur vajag pastiet bišķiņ vajag. Nebūtu slikti. Jā, nu 1,90 m ir tas minimums, kas ir jābūt. Kā tev vasaras plāni ir? Nu, šobrīd es koncentrēju tiešām pabeigt to sezonu šeit Braunšveigā, un ticamāk, man būs jābrauc atpakaļ uz Badalonu, pabeigt sezonu ar viņiem arī.
Jo tomēr līguma saistības man beidzās tikai pēc Badalonas pēdējās spēles, un par cik viņi man maksā arī daļu no algas, un pēc Vācijas sezonas viņi maksās man pilnaugu, tad man jābūt tur arī, protams, uz vietas. Cik ilgi? Kad tev ir līgums līdz kuram datumam? Nu, līdz tagad, līdz šīs sezonas beigām, pēdējā spēle, kad beigsies, tad 72 stundas, un nemaldos pēc pēdējās spēles, es esmu brīvs. Ā, tad tu aizbrauc vēl, bet spēlēt tev neļaus, ja vēl? Tu Nē, es nezinu, te jau redzēs. Es tiešām... Vai tev var spēlēt vēl pēc tam? Jā. Nu, Artūrs Kuruts jau arī no VF aizbrauc uz Baskoniju un uzvarēja ar Baskoniju ACB. Ā, skaidrs. A, kā tur viņiem ietēt? Es nepaskatījos. Trešie Spānijas līgā un play-offos tagad tiek iekšā, bet izskrita pirmajā, kā viņi bija favorīti, viena no favorītiem Eirokaus uzvaras. Nu, Eirokaus uzvarētāji. Un izskrit pirmajā kārtā tieši pret Vācijas komandu. Kas tur tai Badalonai pietrūks pēc būtības? Nu, tu tur baigi ilgas gadus. Nu, ir jau visāds Barcelonas, nu, es arī par Barcelonu. Kas tu domā, kas viņam tai komandai tieši pietrūks? Nu, lai konkurētu ar Eirolīgas Barcelonu vai Madridu, kur vienmēr ir ļoti augstā līmenī, tad nauda, protams, lai labāks. Galvenais ir nauda, jā, skaidrs. Ko tu domā par... Ko tu domā par Jesi Kēvičs tagad atnākšanu Barcelonā? Kā tu redzi viņu? Viņš tur tā, to Šmitu un viss tur tā lamā, tu varētu tos lodzi izturēt, kā viņš tur dod virsū? Jā, es domāju, noteikti. Man jau, kad es biju maziņš, man treners bija Raivo Ottersons, viņš jau arī nežēlējās, kad mēs maz bijām. Raivo, viņš tak nav nekāds tur lielais? Nu tagad jau vairāk nē, bet tā, ka mēs maz bijām, tur nometnē skandavās vai kaut kādos fināla turnīros, tur varēja kārtīgi tam izdabūt. Redz, tu labi lietu pateici, Kristaps Janičenoks arī tagad jau pabeidz spēlēt, viņš teica tā, nu man likās, ka viņš spēlē pie manis, nu, kad trakāk nevar būt. Bet tā, kad aizbrauc uz Spāniju vai Itāliju, kur viņš bija, viņš teica, nu, te jau bija ziediņi, bet ļoti labi, ka sagatavoja, jo tur jau palīdzēja. Jā, noteikti. Tas man daudz palīdzēs, noteikti. Tā sagatavošana tieši, kad nebūs tev nekad visi kārtībā, malacis turpini un tikai atbalsts, nekas kļūdīties, visi kārtībā, tad malacis tālāk. Tā jau nekad nav īsti profesionāla basketbola tīpaši. Mēs jau kā mazi būdam to nesaprotam. Bet tikai pēc tam, kad izaugam uz pašu ādu, sanāk izbaudīt tos trenera tekstus, raidīts tavos virzienos, tikai tad jau saproti. A tur vairāk par ko lamā? Par kļūdām, par aizsardzību, par uzbrukumu neievērošanas disciplīnas? Par ko vairāk? Par visu. Ir tīpaši man kā jaunam spēlētājam Badalonā tieši tur ir iespēja piekasīties pilnīgi visam. Bet, nu, veterāna spēlētājiem jau tur neko baigi nemāca, tīpaši tev ir tāds spēcīgs vārds. Bet tā pārsvarā šeit Braunšveigā tieši lamā tikai par to, ja redz, ka kaut kāds efforts nav ielikts, piemēram. Par aizsardzību, protams, kaut kādām taktiskām lietām, bet vairāk par tādu spēles atdevi un to kompetitīvu līmeni, tā teikt. Jesus Ramirez, kas tas pa putni ir? Es tādu pirmo reizi redzu. Kas... Spānis? Spānis, jā. Kādā, pasaka, tu sprechens ar Deutsch, kādā valodā es te runāju? Nē, angliski te viss noteikās, angliski, bet, protams, ja kaut kādu individuālu sarunu ar mani, mēs spāniski runājam, un arī fiziskās sagatavotības treners spānis ir. Spāņu Vācija iekarojuša, tāda nebija vēl. Jā, bet Jesus Ramirez, viņš nav ilgi bijis kā galvenais treners, starp citu viņš bija ar to Carlos Duran, kas ir Badalonā, viņš bija asistents viņam, kad viņi bija Bilbao kādu laidu. Un jā, pagājušajā gadā viņš bija Polijā, šogad Vācijā, kā, man liekas, ka otrais vai trešais gads, ja nemaldos tikai kā galvenajam treneriem. Redz, kad mēs bijām, tad, kad dēls spēlē ap Vācijā, tad vācieši bija 11. 12. Spēlētājs. Skatās, jums daudz vāciešu komandā, ja? Jā, ir tīpaši mūsu komandā, mēs esam jaunākā komanda līgā, un, bet tas mums iedod tādu. Komandas ķīmija ļoti liela, jo mums nav daudz gadu atšķirība, liela gadu atšķirība vienam starp otru, vienādas intereses, vienādi joki, vienādi mūzika, viss nu kopumā. Un tā kā daudz mums ir jaunie, jā. Es skatos, jums tepat čehi ir? Jā, divi. Kā, kas tie pa kadriem ir? Viens saspēles vadītājs, un otrs... Konkurents, jā? Jā, viens saspēles vadītājs. Nekaujoties? Nu, tur sākumā viši bija, bet tagad jau... Uz laukumu jau vienmēr jāpakaujās bišķīt, bet tam jau var padraudzēties. Kādi Vācijā varbūt arī jūsu komanda attieksme par to, kas notiek Ukrainā? Nu, šokā jau visi tādi
negribu teikt negatīvi, bet izsmelt tādā ziņā, ka nu, mēs daudz par to nerunājam vispār kā komanda kopā, bet, protams, savā starpā ģērbtuvēs mēs tur aprunājam kāds notikums un visu to, bet jā, nu, izsmelt bēdīgi viss ir un traki. Tā kā pārdzīvo visi, jā, labi, ka jums... Jā, ļoti. Tas labi, ka jums kāds krievs nav, tad to, man liekas, noēst par dzīvi, ne? Es varu iedomāties, kā krievs jūstos jūsu komandā, ne? Jā. Viņiem cita dzīve. Paklausies, nu, tu praktiski vasarā trenēsies, nu, un tad skatīsies, kas notiek, jā, pēc būtības? Jā. Pagaidām tu neko teikt negrib, jā? Nē, pagaidām neko. Labi, tas ir labi, tā, nu, tad mēs tev gaidām jūnī. Nu, uz Jāņiem, kā saka, tur pēc Jāņiem mums ir tas Latvijas izlases un noteikti tur. Kad tās jaunās ziņas varēs zināt? Jūlijas? Nu, kaut kur vasarā jau. Es, man šitā ir pirmā pieredze tāda, kad man beidzās līgums ar komandu, kur vienmēr ir man bijusi. Pagaidām tā ir man vienīgā profesionālā komanda, kāda man bijusi, tāpēc man šī vasara arī būs tāda jauna pieredze savā ziņā. Un es nemācēšu pateikt, kad varēs zināt tās ziņas, bet noteikti vasarā, es domāju, vasaras pirmie divi mēneši, parasti jau tad noteikti viss. Kā tu fizisko sagatavotību vasarā trenē pats individuāli? Nu, pagājušā vasara man bija bišķīt sarežģītāk, jo man, vai pat drīzāk vieglāk, bet nepatīkamāk, jo man bija trauma un es zināju, ko man jāstrādāja. Un, bet tā pārsvarā, protams, kad basketbola prasmes es attīstu, cik vien var strādāju uz lietām, kuras man liekas, kur vajadzētu pieslīpēt vairāk nekā citas. Un fiziskajā sagatavotībā uz visu, man kā jau... Kas ar tevim strādā? Nu, pārsvarā es strādāju ar fiziskās vadības treneru Oskaru no VFA. Un vai Ivaru Iksteni, vai arī pēdējā laikā es ar Kristapu Porziņu to treneru Valdiņu. Tad tas nozīmē, futbolu tu nespēlē pludmalē? Nu, tagad šito vasaru būs jāspēlē. Tagad es visu spēlēšu. Volejbols, futbols, tenis. Pagājušu vasaru nevarēju, bet gribējās. Domāties par to, ka, ja cilvēks, nu, spēlētājs ir ļoti vispusīgs, tas arī attīst visu pārējo ķermeni, jo zin, ka basketbols ir tikai basketbols. Jā, tāda. Artur, paldies, ka atradu laiku parunāties. Es kaut ko gribēju zināt, nu, tagad man ir vieglāk. Es vismaz varēju sakot līdzi, ka tev ir viss kārtībā un tu esi uz pareizā ceļā un gaidām labs rezultāts. Tev tikai 22 gadi. Jā. Es pa Eiropas labāko kļūtu 24 gados, draugs. Tev 2 gadi vēl laiks ir. 2 gadi laika man vēl ir. Jā, nu, mēs nākošajā sarunā noteikti pieskarsimies pēc Latvijas izlases spēles par Eiropas čempionātu 2005. Gadā Rīgā, ja? Jā. Tad tev būs tie 24, ja? Jā. Tas 5 jau būs. Nu, labi, nu, plus mīnus. Tā kā, vecīt, tu man skaties, ja? Ok, beigtu, pasakosim līdz jūs pēdējām tavām spēlēm. Es zinu, kur var redzēt viņus un kā skatīties. Jā, paldies. Tā kā, redzēsim. Tā kā, davai. Laimīgi. Paldies. Laimīgi. Čau. Savarbībā ar William Hill.